Taču Čehiem ir attīstīts arī vietējais čempionāts. Pirmais čempionāts vēl Čehoslovākijā notika 1929. Gadā, bet gadu iepriekš Ostravā tika nodibināts klubs Vitkovice, kas visus šos gadus piedalījies vietējā čempionātā. Šajā komandā spēlējuši arī vairāki mūsu hokejisti – Igors Pavlovs, Oļegs Znaroks, Jūris Apuļskis, bet šo sezonu pievienojušies arī Frenks Razgals un Roberts Bukarts. Par to nākamajā stāstā. Teikšu godīgi, ka es jau vairs nejūtošu tajā valstī kā līdzinājums. Jo es ar un līmenī varu komunicēt, es saprotu visu, ko runā treneris. Skaidrs, ka es gribētu uzlabot vēl savu valodu, bet šobrīd tas ir sarežģīti izdarāms, jo tomēr man ir arī rūpes pa ģimeni. Bet pirmajos gados, jā, es gāju, ņēmu valodas skolotāju speciālistu, nāc piemēram uz mājām, mēs jau mācījāmies čehu valodu. Tā kā tādā ziņā es te pieredzi pie tā dzīves ritma un dzīves stila, un ko var sagaidīt no kā un ko sagaidīt no dzīves Čehijā. Ļoti pozitīvi. Viņi vienmēr ļoti pozitīvi un daudz smaida arī ar iepriekšējā trenera, kas vairs nav. Viņi arī man bija norādījuši vairāk smaidi, jo viņiem tā ir pieņems un vienmēr ir ļoti pozitīva tā atmosfēra. Vienmēr viņi kaut kādi joki, kaut kā tāda brīva gaisotne. Kopumā par Čehiem ļoti tāds pozitīvs un tāds brīvības kaut kāds. KHL līga ir aizvērta, var teikt, ja tur leģendāra status un mainīt klubu uz klubu, tas ir diezgan sarežģīti un diezgan nereāli. Ir īpaši, ja tu esi jauns un spēlētājs bez rezultatīvitātes, kā tas bija tajā brīdī. Tāpēc es sapratu, ka tikai viens variants uz Eiropu braukt, un tajā brīdī man nauda vispār nebija svarīga, jo man nebija pa lielam ne ģimenes, ne bērnu, nebija nekādas neko, ko uzturēt, tikai es un draudzene, un es sapratu, ka es centīšos tikt pēc iespējas augstāk, labākā līmenī. Un vienalga par kādu naudu, jo skaidrs, ka tur tajā laikā uzreiz Facebookā, Instagramā un vēl nezinu, kur pa telefonu sāk zvanīt visādi aģenti, visādi menedžeri un tev piedāvā tur Dāniju, Franciju, Itāliju, Austriju. Domā, ka tajā brīdī, ka tu esi kaut kādā panikā vai kaut kur, kad varbūt tu uzķersies un parakstīs to ātro līgumu kaut kādu ar viņiem. Un tādā ziņā es biju parādīju noturību, iecietību un atradu, iespējams, tajā brīdī labāko vietu manai karjeras attīstībai. Notika viss tik ļoti ātri, ka nepaspēju pat neko tur apdomāt, pārdomāt, jo zināju, kaut kā tā karjera jārestartē. Dinamo bija grūti iegūt to būt pamatspēlētājiem, pamatsastāv spēlētājiem. Un es sapratu, un arī treneri, Arts Ābols daudz arī bija teicis, ka tāds vecums, ka tev daudz jāspēlē, jāattīstās un jau kā hokejs. Tāpēc bija jau tāds runas arī ar Girtu Ankipānu, ka jādodās, bet gribējās, protams, to soli pirmo spērt uz tādu nopietnu līgu. Un jā, sanāca tā pēc pārtraukuma, ka Roberts Bukarts uzvanīja, teica tāda situācija, vai esi gatavs braukt. Mēs pateicu, jā, protams. Un tas viss notika tā, ka nākamajā dienā es jau biju šeit. Bet runājot, tu leģendāru statusu vai vispār kā importu statusu tajā valstī, es domāju, tas tā kā visur. Tikko tu nerādi rezultātu, no tiem uzreiz prasa. Tas man ir bijis, es esmu bijis uz paklājas Linājas, es esmu bijis uz paklājas Triņas, es esmu paklājas bijis Spārtājas, es esmu paklājas bijis te.
tikko 2-3 zaudējumi tev treneris aicina uz kabinetu, prasa, kas notiek, kā notiek, ko mainīt, vai arī pretenzijas par tevi, vai vienkārši tev prasa viedokli. Grūti salīdzināt, jo es aizvadīju 9 spēles, tas ir varbūt daudz, bet lai tā izvērtētu un kaut kā salīdzināt, tas nav daudz, bet ko es varu uzreiz pateikt, ka varbūt tas hokejs nav tik ātrs kā KHL, jā, bet tik un tā šeit spēlē ļoti daudz labi spēlētāju ar NHL pieredzi un aizsardzības plānu hokejs šeit ir. Un katra spēle pret katru pretinieku, te nav izteikti tādi līderi, te kāds var uzvarēt katru. Roberts arī sadzīvē ļoti daudz palīdz un vispār jāsaka viņam liels paldies, ka es esmu šeit un protams ir daudz vieglāk un labāk, ka ir kāds latvietis, jā, kā saka, kas ir savējais. Dienu pirms es braucu šajien, bija daudz tā teikt, ieteicis, kā uzvesties un ar kādām domām vispār braukt šeit, jo svarīgi arī būt mentāli gatavam kaut kādām pārmaiņām dzīvē, jo tas viss nenotiek tā vienkārši un tev jādzīvo tāpat, kā tu dzīvo iepriekš, tas ir tomēr kaut kāds solis un tu pamet to komfort zonu, ja mēs runājam par pārvākšanos uz citu, kā hokejs, kā sportists jāpārvācies uz citu valsti, jo tomēr jauns kolektīvs, jauna dzīves vieta un tā tālāk. Un tas ir pārmaiņas un tev tam jābūt gatavu mentāli. Es jūtu, ka šajā līgā treneri ļoti uzticās saviem līderiem un viņiem dod lielāku to brīvību uzbrukuma zonā un vispār brīvību. Un, kā es lasīju vienā treneri grāmatā, viņš teica, ja tu gribi attīstīt talentu, dod viņam brīvību. Ja, tad varbūt te ir tā brīvība, kas man tik ļoti bija vajadzīga, ka es biju Rīgā, kur Rīgā es nevarēju dabūt, kur es dabūju te. Un es spēju pacelties augstāk dēļ tās brīvības un dēļ tās uzticības. Ir konkrēti uz papīra 4-5 klubi, kam ir lielāki budžeti, lielākas ambīcijas. Tas būtu pagājušajā gadā vinnēja Triņeca, Brno, Sparta, Liberece. Uz ātro tā domāju, tas ir tāds pirmais četrnieks, kas vienmēr domā, ka viņi ir pārāk pa visiem pārējiem, bet nevienmēr viņi ir tajā četrniekā. Te ir, es nezinu, kāpēc, ļoti gari spēlētāji, fiziski stipri un gari un lieli. Var teikt, ir pirmās divas maiņas, viņi cenšās taisīt tehniskas, tad trešā, ceturtā ir reāli. Pavlovs, Korcovu, Baķņas izmēra lieli spēlētāji, kas mēģina spēlēt fizisku hokeju, un tas pat arī aizsargi. Te ir ļoti daudz lieli izmēra aizsargi, tāpēc hokejs varbūt nav tik ātrs, bet viņš viennozīmīgi pirmās divas maiņas katrā komandā ļoti tehnisks. Bukarts, es teiktu tā, kāds var uzskatīt, kā gribētu uzskatīt, ja nebūtu Bukarts vecākais, tad Latvijas hokejā iespējams būtu pa 30% mazāk kaut kādas uzvaras Latvijas hokejā kopsumā, jo tajā brīdī, kad man un pārējiem man vecuma čaļiem nebija kur slidot, kad bija tikai sporta pils, pie spiegtā, man liekas, pat vēl nebija, ja es nemaldos, un bija talsi, un tad es domāju, tas Latvijas hokejs bišķi būtu izmirs, ja. Tādā ziņā es varu pateikt, ka viņiem paldies, kad es nezinu, viņš to izdarīja manas dēļ vai hokeja dēļ, tas jau jāprasa viņam, bet ja mēs skatāmies vispār kopsumā uz Latvijas sportu, tad tā nav kaut kāda kopēja sistēma, tās ir stipras ģimenes, tie ir stipri vecāki,
Un tā ir kaut kāda mīlestība par to sportu. Tas nav tikai hokejā, tas ir jebkurā sportā. Ja mēs tālāk pastāvamies, tad reti, kur ir kāds izaudzis, teiksim, ka mamma un tētis liekas nezinas, ja visur apakšā ir mamma, tētis, opis, omi, kas ir no rīta cēlušies agri, tur veduši uz treniņiem, nesuši tās somas, braukuši ar trolejbusiem. Vai tā kā, tādā ziņā skaidrs tas viss nāk no tēva Ralfa, pa ko es viņam saku ļoti lielu paldies. Man smadzenes regulāri kaut ko domā. Ne to, ka es domāju, o, ka man tūlīt jābeidz, ka kaut kas jādara, bet vienkārši es domāju, filozofēju, meklēju kaut kādas ceļas, kaut kādas variantus. Un tad es vienu brīdi sievai saku, sieva, es gribu būt treneris. Un sieva saka, galīgs muļķis esi. Es netaisos arī pēc tavas karjeras beigām braukāt tev līdz pa Čehijām, nezinu, kur tu vēl tur trenēsi. Tā kā es tāds, nu labi, paldies, tātad tas variants vairs nav aktuāls. Tad šobrīd uz doto brīdi man liekas, ka es varētu mēģināt varbūt strādāt kādā aģentu sfērā, jo, teiksim, es jau varu teikt, tagad to nodarbojos. Man ir vairāki klienti esāvi, kuriem es esmu palīdzējis kaut kur aizbraukt, un arī šogad es esmu runājis ar tās līgas diviem menedžeriem pa latviešu spēlētājiem. Arī ar Rīgas menedžeri es pārunājis dažādus spēlētājus, man dažreiz prasa viedokļus, prasa manas domas, ko es domāju pa konkrētiem hokejistiem, tā kā ja jau tas tā ir, tad varbūt cilvēki saskat manī kaut kādu kvalitāti, kaut kādu aci, ka es kaut ko redzu, kaut ko saprotu tajā visā. Nu, zin kā tas ir tas stāsts, tas ir, kad ir līgā 14 klubi un visi grib vinēt, bet vinēt jau var tikai viens. Tāpēc ir tā teorija, kad ja tu zaudē pēdējo spēli, sezona ir neizdevusies klubam. Bet lai arī kā tu gribētu vinēt vai cik ļoti gribētu vinēt, dienas beigās katram klubam ir savs līmenis, savs saucamais tas griesti, līdz kuram augstāk, kā saka, pa dibenu tu neuzliks. Ja? Un to pašu arī te bija līdzīga situācija, ka sezonas sākumā aizgāja prom 9 spēlētāji, komanda pilnībā, var teikt, pa jaunām salasīja. Uztaisīja divus spēlējušus maiņas, divus maiņas, kuram jāstrādā. Un mums nāks psihologs katru nedēļu. Un visu laiku psihologs mēģināja ielikt to, ka jums ir jābūt finālā, jums ir jāspēlē finālā. Mums visu laiku strādāja grupa darbā un teica, ka mums jābūt finālā. Bet es gāju pie viņiem atsevišķi, viņiem runāt, es saku, man liekas, jūs nepareizi mums runājat. Mums ir vajadzīga psiholoģija, ka mums ir jācīnās katrā spēlē, katrā maiņā, pa katru punktu. Jo, ja mēs domāsim, jo tajā brīdī ir jauns kolektīvs, čaļiem ir maza pieredze ekstralīgā, un kā tu viņi var teikt, ka viņi būs finālā? Tas viņus tā kā atslābina, vai atkal otrādāk, tas viņam uzliek tik lielu to spiedienu, ka viņi to nevar sagramot. Tad tajā brīdī šogad, man liekas, šim konkrētajam kodolam runāt pa čempionu vai pa finālu, ir bišku neloģiski un varbūt man liekas mazliet nepareizi, bet nu kā es jau arī treneriem es tos teicu, jūs esat treneri, ja jūs prasat kaut kādā konkrētā brīdī man viedoklis var pateikt, bet jūs esat treneri, jūs atbildat par rezultātu un kā jūs teiksiet, tā mēs arī griezīsim. Es saku arī Frenkam, kad ja tu brauc uz šejieni, es braucu uz šejieni, vai es saku arī savam brālim Rihardam, ja tu brauc uz Vāciju, mūsu uzdevums ir, lai pēc mums grib latviešus. Lai nav tā, ka tu atbrauc, kā saka, visu piekakā, un pēc tevīm 20 gadu neviena lāciešu vairs nav Čehijā, vairs nav Vācijā. Ja tādā ziņā es varu uzsist sev uz plecu, kad kopš es ieradošu tajā līgā un rādīju zolīdu sniegumu. Vienā brīdī, man liekas, pat bija 6 vai 8 latvieši. Tā kā tādā ziņā pat to tas man tāds prieks un gandarījums, kad mēs esam strādīgi tauta ar labu attieksmu un kad cilvēki to redz un to novērtē. Un
kad mums būs kaut kāda gala un kaut kādas iespējas, kad nedod Dievs, ja Dinamo nav, tad arī vairāk varbūt Čeļiem būs iespēja atbraukt šo līgu, jo viņi redz, ka tiešām latvieši ir uzticami spēlētāji, kas labi spēlē hokeju un kas ir galvenais labi džeki. Atbalsta Rietumu banka.